Ojārs Vācietis Smieklis Uzraksts smieklu Iemetu pastā. Pasta kastīti smejās no smiekliem. Izņemu smieklu ārā. Viss pasts smejās. Garām brauc auto un arī nospūruts. Smejās pastnieks un viņa soma. Viņi nes smieklu uz skumju māju. Tur pagājušu nakt piedzima asara. Sēdies, divi! Smieklis pārkāp par skumjo slieksni, bet tā asara pie manis atbēga.